Sveiciens visiem! Klāt jauns video ar mantu atpakošanu. Šajā video mums būs 4 paciņas. Divas no tām, tās, kuras es vinnēju tā kā izsolē. Un pārējās divas ir, kas ir pirktas nepiedaloties izsolē. Nu, ko tad ķeramies klāt? Sāksim varbūt ar tām mazajām paciņām. Šajā ir rokas sprādzi, ko es vinēju izsolē, ja nemaldos, pa 20 centiem. Jāatzīst, ka ļoti ilgi nāca šī rokas sprādze. Pie dažiem pārdevējiem ir pat rakstīts, kad ar šo rokas sprādzes palīdzību var notievēt, nu tam es negribētu ticēt. Viņi vienkārši iepatikās, tas viņa dizains ebajā ir dažādas krāsas šīm rokas sprādzēm. Es viņu ņēmu tā kā, nu, dizaina dēļ, kā redzat, ir tādi spīdīgi akmentiņi, un tad pašā rokas sprādzītē arī ir iekšā tādi sarkani akmentiņi, un viņa ir tā kā iekšā tāda sietiņa. Veras vaļā mums viņa, nemaz pati nezinu, kā viņa veras vaļā. Šādi, uz magnēta. Tad arī aplikšu aprociņu, lai parādītu. Vai! Nesanāk. Nu, pašai ir grūti uzlikt. lai gan vajadzētu. O! Nu, šāda rokas sprādze, lai gan viņa tagad izstāst nedaudz pēc matu gumijas. Nezinu. Nu, bildītē viņa izstījās daudz smukāk. Nē, nu, droši vien jau pie attiecīga apģērba viņa varētu izstīties ļoti laba, bet, nu, bildītē es kaut kā biju gaidījis nedaudz, ka viņa būs kaut kā, nu, kaut kāda savādāka, bet, nu, nē, nu, labi, nu, 20 centi ir labi. Tā, nā, čokers, šo es arī vinēju izsolē, nu, kā redzat, iesaiņots ir ļoti forši, iesaiņots, nu, šādi pat var dāvināt, ja grib dāvināt un izsolē, es viņu vinēju pa 10, 15 centiem, nu, precīzi nepateikšu, bet, nu, aptuven tādā cenā viņš bija. Šī rota mums, nu, rota ir mums, nezinu, āda tā noteikti nav, bet, nu, kaut kas līdzīgs ādai vai, nu, es nezinu, nemācējuši pateikt, kas tas būs pa materiālu, nu, droši vien kaut kāds parasts audums, jo āda noteikti tā nav. Un kā akcentiņš mums ir tāds kuloniņš, sarkans akmentiņš, un otra pusīt mums ir šāda. Nu, šāds kuloniņš, nu, es domāju, ka ap kaklu vajadzētu izstīties ļoti skaisti. Noteikti ielikšu bildīti, kā izstās man ap kaklu. Nu, šāda kakla rotiņa mums ir atnākusi, un nav arī nemaz sliktas kvalitātes, tā kā, un arī, ja grib dāvināt, nu, ir skaisti. Nākamais mums ir, jāatcerties, tad man bija viens tāds jau no iepriekšējiem video, bet šis ir savādāks, šiem ir 20 pielietojumi, negribu fokusēties, 20 pielietojumi šim multitūlam, nu, bet par ko man, kas man tā kā neapmierina, ir tas, ka, nu, ļoti, kā redz, ļoti daudz skrāpējumi ir, ir tāda sajūta, ka viņš būtu jau lietots, man atsūtīts, nu, redzat arī,
arī šeit, un diezgan tāds lietots izstāsts. Nu, redzēsim, ko pārdevējs uzrakstīs, jo, ja kāds vēlas, nu, šo tā kā dāvanai, nu, tad no šī pārdevēja, no kuras es pasūtīju, noteikti neieteiktu, jo, nu, kā redzat, viņš ir atnācis, nu, saskrāpēts un sajūta, ka viņš ir lietots. Nu, ko es te uzreiz redzu? Kāds viņam ir pielietojums, noteikti, nu, ielikšu bildīti, lai parādītu visus tos pielietojumus, kādi šim multitūlam ir. Pirmais ir, nu, tas, kad ir zāģītis, tāds, nu, nezinu, cik viņš praktisks būs. Tad ir vīlīte, droši var labot mani. Es nezinu, vai tas skaitās pie multiķūla, ka var pielikt pie atslēgām. Tad mums šeit ir skrūvgriezītis, šāds uzgalītis, skrūvgriezītis, tad ir vēl šāds, nu, tad ir arī šādi uzgriežņu. Nepateikšu precīzi, to droši vien vairāk zinās vīrieši, bet, nu, šeit ir arī kaut kāds neliels asmenītis, droši vien varbūt, lai kaut ko pārgrieztu. Ja vajag, nu, kas vēl, nu, te ir arī lineālīts. Nu, tā kā, nu, rauku te jau arī nedaudz ir sarakstīts, ko viņš tā kā, kam viņš ir paredzēts. Nu, te ir neliels ieskats, bet, nu, noteikti pielikšu bildīti, lai jums precīzāk parādīt, kam tad viņš ir paredzēts un ko ar viņu var darīt. Nu, šāds multiķūls pieliekams pie atslēgām. Nu, maza neliela piebildīte parādījās. Viņš bija diezgan dārgs. Viņš maksāja kaut kādus 6 vai 8 dolārus. Nu, viņam ir nokritusies cena. Nu, viņi var dabūt pa dolāru 70 vai pat pa dolāru. Atvainojos par fonu trokšņiem. Kaķis arī grib piedalīties video. Nu, un beidzamā paciņa mums ir USB LED ventilators. Bet tagad es sāku saprast, ka es esmu paņēmusi ne to, ko es gribēju, bet, nu, labi, lai jau iet arī šāds. Nu, ko tad, vērsim viņu vaļā, skatīsimies, vai viņš iet. Skatīsimies, vai viņš iet. Nu, dizains interesants. Šeit mums ir tāds metāls. Nu, spārniņi mīksti mums tie spārniņi ir. Šis mums arī izliekas ir, jā, plasmasa, te arī plasmasa. Nu, vienīgais šeit ir metāls. Powerbankas, un tad pārbaudīsim, vai viņš mums iet. Nu, ko, esmu dabūjusi powerbanku, nu tad slēgsim viņu iekšā. Skatīsimies, vai viņš mums iet. Šitos paņemsim visus malā. Šeit. Nu, re. Nu, nu, šis tāds, nu, nieciņš, nu, karstajās vasaras dienās pie datora pielikt vai, nu, nezinu, paņemot līdzi powerbanku un sevi atvēsinot, arī var šāds ventilators noderēt. Viņš maina krāsas, bet es gribēju pasūtīt tādu ventilatoru, kuram ir tā kā pulkstenis un kuru var tā kā pats tur sastēlēt visādus vārdiņus, bet ātrumā sūtot es esmu paņēmusi vienkārši parastu, kur vienkārši tas LED apgaismojums mainās, bet, nu, arī ir interesanti. Nu, vienīgais, kad mums nav vairs karstās vasaras dienas, nu, tad, nu, bet cerēsim, ka būs augusts silts, nu, tad es šo varēšu izmantot, pieliekot pie datora. Nu, tāds maziņš nieciņš.
Labi, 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 ka tie spārniņi mums nav no metāla. Tad tas būtu bijis man sāpīgi. Nu, šāds ventilatoriņš. Nu, ko tas arī viss šodienas video mums bija ventilators, nelielas rotas un multitools. Nu, ko? Ceru, ka jums patika un līdz nākamajai reizei. Atā!